Satversmes aizsardzības birojas nodarbojas gan ar izlūkošanu, gan ar pretizlūkošanu, tātad nu, jūs spiegojat un ķerat spiegus, un šī te ķeršanas funkcija, es saprotu, arī ir valsts drošības dienestam, kā jūs savā starpā dalat šīs funkcijas? Nu, šeit mēs runājam tātad par pretizlūkošanu attiecīgi, un birojas ir atbildīgs tātad par šo trešo valstu dienestu aktivitātēm, kas tiek realizētas Latvijas Republikas teritorijā. Tātad mēs šeit runājam par tām valstīm, kas ir ārpus Eiropas Savienības un NATO. Bet ja mēs runājam par to, teiksim, nu, kādā veidā mēs koordinējam to mūsu darbību, tad, protams, attiecīgi tā ir divu dienas savstarpēju vienošanās, teiksim, kādā veidā un kā notiek šī informācijas apmaiņa. Par to jūs publiski nestāstīs? Nu, principā nē, jo mēs runājam tomēr zināmā mērā par klasificētu informāciju. Jūs iepriekš vadījāt NVS nodaļu šeit birojā un arī izlūkošanas pārvaldi. Kā tagad karš Ukrainā ir mainījis biroja darbu šajos virzienos? Nu, atbildot īsi, darbs ir kļūst intensīvāks. Un principā, nu, jā, to ir tieši tā esošā situācija prasa, respektīvi ātrāk gan informācijas tātad ieguvi. Apstrāde, analīze un ātrāk, teiksim, no informācijas nu, apmaiņu un iesniegšanu gan teiksim, valsts augstākām amatpersonām, citām valsts institūcijām, nacionālā līmenī un arī teiksim, starpvalstu līmenī mēs runājam sadarbību teiksim, gan ar citu Eiropas Savienības un NATO dalību valstu dienestiem, gan arī teiksim, citu valstu un šajā gadījumā ārpus Eiropas Savienības bloka esošu valstu teiksim, dienestiem, ar kuriem mums ir sadarbība šajos jautājumos. Un ja mēs runājam par riskiem, kādi šobrīd nāk no Krievijas šinītai, nu, jūsu darbības jomā, kas ir uzmanības centrā šobrīd? Nu, jebkuri tie mūsu publiskajā darbības pārskatā minētie riski, respektīvi, kas ir gan tātad Krievijas mēģinājums monitorēt politisku ekonomisko situāciju Latvijā attiecīgi, lai analizētu to un uz tā bāzi izstrādāt, teiksim, nākamos jau savus ietekmes pasākumus, kur liela loma, protams, ir arī Krievijas drošības dienestiem. Tad attiecīgi šī ietekmes pasākuma kā diskreditācijas, kādas akcijas vai ietekmes, publiskās domas ietekmes, teiksim, jautājumi, kas varbūt ir, teiksim, zināmā mērā kā viltu ziņas. Bet šobrīd, protams, aktuāls un arī attiecīgi, ka mēs pievēršam lielāku uzmanību, kas varbūt, teiksim, šobrīd arī izpaužās vairāk tie, nu, iespējamie kiberapdraudējumi, kas zināmā mērā saistīti arī ar maniem iepriekš uzskaitītajiem šiem apdraudējumiem, bet nu, šobrīd, teiksim, birojas šo kiberapdraudējumu jomu vērtē augstāk kā vidējo, kā parasti. Lielā mērā mēs šeit sadarbojamies, teiksim, pirmkārt jau ar CERT.lv, es domāju, birojas un attiecīgi arī citām valsts institūcijām, kas ir gan atbildīgs, teiksim, par šīs jomas uzturēšanu kontroli, gan arī, kas darbojas šajā jomā. Bet Krievijai šobrīd tiešām tam ir laika. Es domāju, kiberaktivitātēm nu, viņiem pietrūkst, netrūkst problēmas Ukrainā šobrīd. Neskatoties uz to, jā, ka lielā mērā Krievija, teiksim, tā savas kiberspējas ir vērsus gan Ukrainas virzienā, gan arī, teiksim, nu, zināmā mērā ir piesaistījusi, teiksim, tās savas kibertelpas aizsardzībā, ņemot vērā, teiksim, šos regulāros un nu, jau diezgan ilgstošos dažādu privātu aktīvistu un organizāciju kiberuzbrukumos Krievijas dažādām valsts institūcijām. Jā, Krievija nodarbojas, teiksim, tā Krievijas drošības dienestu vadītie vai koordinētie, teiksim, tā kiber hacker grupas nodarbojas, teiksim, ar kompleksu varētu teikt tā, nu, apdraudējumu realizāciju pret Latviju. Ja mēs runājam par Krievijas propagandas mašinēriju, tad ir sajūta, ka šobrīd tā vairs necenšas tik daudz ārvalstīs kādus pārliecināt. Nu, jāpieņem, ka ir nogrieztas kaut kāds finansējums, nu, vai vismaz naudas plūsmas ir apgrūtinātas, arī tie skaidrojumi ir kļūst arvien paviršāki. Vai var teikt, ka Krievija šobrīd vairāk koncentrējas uz tādu iekšējo patēriņu informācijas laukā? No. Paradoksāli, bet varbūt daļai tas ir skaidrojums arī ar pragmatiskiem apsvērumiem, nu, ņemot vērā to, ka to iekšējo cenzūru, ko Krievija ir ieviesusi informācijas, teiksim, jomā savā valstī attiecīgi līdz ar to, nu, un arī attiecīgi to, kā Krievija uztver rietumos,
Nu, jā, tieši tā, pirmkārt, pavirši tā tad nemēģina, un otrkārt pragmatiski. Nu, kāpēc, teiksim, tā liek tērēt resursus uz šiem jautājumiem, vairāk koncentrēties drīzāk uz tiem, kas, nu, var nest kāds rezultāts, kā es teicu, tātad tie varētu būt šie saucamie kiberapdraudējumi jomā, tātad šie, nezinu, kā piemēram var minēt, teiksim, kādi destruktīvi pasākumi vai šīs pašas viltu ziņas, teiksim, nu, kas zināmām, vai arī, teiksim, konkrēts apdraudējums kādiem Latvijas amatpersonām vai Latvijas iedzīvotājiem, teiksim, nu, iegūstot konkrēti informāciju nominātās personas. Tā ir tā saucamā pikšķerēšanas metoda, kur, teiksim, tēmēti tiek sūtīts e-pasts, kur uzspiežot, atturot šo e-pastu un uzspiežot uz kādas saites, teiksim, tālāk jau no šī, teiksim, tās piegošanas programmatūra iegūst kontroli par datoru vai informāciju, kas atrodams šeit. Un tas ir vairāk tēmēts un pagriezis uz, teiksim, tā nepieciešamību iegūt informāciju, Krievijai nepieciešamu informāciju, nu, kas varētu būt saistīta ar Rietumvalstu reakciju uz Krievijas rīcību vai kādu, teiksim, Latvijas vai Rietumvalstu atbalstu, kas tiek sniegts Ukrainai, teiksim, nu, bet šeit ir jāizvērtē, ka, protams, šāda veida uzbrukuma nenotiek. Jebkuram Latvijas pilsonim, teiksim, no šāda uzbrukuma, protams, tiek veikti iepriekš rūpīgi izvērtējot mērķus, teiksim, bet, nu, lielākajai sabiedrības daļai es varētu, protams, ieteikt būt uzmanīgiem. Arī, protams, aizdomīga e-pasta atvēršanas sakarā, bet vairāk gan, teiksim, nu, sev būtiskas informācijas ieguvē no tieši no informatīvajā telpā. Protams, ideālā variantā mēģināt verificēt, pārbaudīt šo informāciju vairākās, nu, neatkarīgos informācijas avotos, teiksim, tas varētu būt informācija par kādu gaidām notikumu vai par kādu, teiksim, no situāciju, kas var tiešā veidā ietekmēt Latvijas Republikas iedzīvotājus. Es nezinu, kaut vai tā, kā piemēru var minēt šo pašu pāris gadus atpakaļ aktuālajai viltus informāciju par iespējamām kādas bankas problēmām, ja, kur attiecīgi nebūs pieejami iedzīvotāju kontos pieejamie finanšu līdzekļi. Nu, faktiski pirms aktīvi iesaistīties un izplatīt vai reaģēt uz šo informāciju, nu, katrā ziņā jebkuram, nu, normāli loģiski domājušam cilvēkam, es ieteiktu vispirms, nu, vairākārt, teiksim, tā šo informāciju pārbaudīt, izvērtēt, kā jūs teicat, dažādos pieejamos informācijas avotos. Savu ziņojumā par pagājušo gadu minēts, ka Vladimira Putina administrācija ir viena no centrālajām struktūrām, kas organizē, nu, pierobežas valstīs, tajā skaitā arī Latvijā, ietekmes aktivitātes, un šīs te administrācijas vadītāja vietnieks Dmitrijs Kozaks ir tas, kurš kaut kādā ziņā kūrē šīs aktivitātes. Vai jūs varat sīkāk izstāstīt, kā tad izpaužās šīs te aktivitātes, vai izpaudās pirms kara sākuma? Nu, ja mēs runājam par prezidenta administrācijas vadītāju vietnieku Kozaka kungu, tad attiecīgi, nu, tā viņa loma šajā ziņā, mēs šeit runājam par strateģisko vadību. Protams, ka liela loma ir uzticēta, teiksim, tā, kā jūs iepriekš minēju, Krievijas drošības dienestiem attiecīgi vai ir attiecīgām struktūrām, kas darbojas noteiktās jomās. Bet, jā, šī koordinējošā stratēģijas izstrāde noteikti ir prezidenta administrācijas vadītāja pāraudzībā. Un, nu, izejot tātad no šiem tradicionālajiem, ja mans iepriekš uzskaitītajiem šiem veidiem, tātad gan šīs situācijas, politiski ekonomiskās situācijas analīzes pierobežas valstīs vai postpadomju telpā, sauksim to, kā gribat, gan šo ietekmes pasākumu veidošanu, gan arī, teiksim, kādu šo ietekmes pasākumu veidošanas lokā mēs varam, teiksim, minēt arī dažādu ekspertu apaļo galdu, teiksim, organizēšanu par noteiktu problemātiku, par vēsturiskām tēmām, kas, teiksim, tā, kur viedoklis, kur vai skatījums Baltijas valstīm un Krievijai ir krastašķirīgs atsevišķos jautājumos. Nu, šeit es varu minēt arī, teiksim, tādu konkrētāku piemēru, kas arī bija minēts mūsu publiskajā pārskatā, tātad Krievijas, tas saukties prezidenta pavārs Prigožins, attiecīgi, kurš koordinē pietiekami daudz no šīs jomas, kas tieši tā mēģina ietekmēt, teiksim, tā Krievijas interešu lokā ietiepstošo valstu iedzīvotāju sabiedrisko domu, tātad jāceramies no troļu fermām pāris gadus atpakaļ, teiksim, līdz tātad šīm privātā karotāju kompāniju Wagner, kas attiecīgi tika izmantot plaši, līdz šim tika izmantot tātad Centrālā Afrikā un tā pašā Sīrijā, līdz pat, teiksim, nu, tagad pēdējais, ko mēs pērnā gadā fiksējām, šī
saucamā kompānija Admis, kas mēģināja organizēt nu, tādu pietiekam respektablu apaļo galdu, iesaistot politiķus, specialitāšu, dažādu teiksim, nozaru pārstāvis, kas nu, uzņemtos diskusiju par dažādām aktuālām, pat zināmā mērā, nu, vajadzīgiem jautājumiem, kā teiksim, zaļā enerģētika, teiksim, Eiropas attīstība un tam līdzīgi. Veidojot šo platformu nu, kaut kādā ilgstošākajai nu, periodam, kur arī varētu pēc tam ar šīs platformas palīdzību teiksim, nu, mēģināt ietekmēt kādas noteiktas situācijas vai sabiedrisko domu. Interesanti, ka tas šī te jūs minētā virtuālā diskusija notika pandēmijas laikā, došiem tāpēc viņa arī tika attālināta rīkota, bet nu, ko mēs pamanījām, ka Saeimas ārlietu komisijas priekšsēdētājs Rihards Kols bija arī piedalījies šī pasākumā, kādus secinājumus politiķiem, ekspertiem vajadzētu izdarīt no šī? Nu, mēs jau esam runājuši ar politiķiem, ka, un politiķi, protams, arī preventīvi teiksim, šobrīd diezgan aktīvi griežas pie drošības iestādēm ar jautājumiem. Nu, teiksim, tā, būt pārliecinātam par to sarunu otru pusi, vai to sarunu biedru, teiksim, nu, lai nerastos šaubas, kas ir tas, ar ko teiksim, tev tiek piedāvāt šī tikšanās vai sarunu. Attiecīgi, nu, iziet cauri pirmkārt visiem līmeņiem, teiksim, no izteiktā piedāvājuma, teiksim, komunicēt drošības līdz pat, teiksim, no šai pašai komunikācijai. Krievijai nespējot ieņemt Kijevu, medijas sasniedz ziņas, ka Putins iespējams ir balstījies uz tādu pārāk rožainu izlūku informāciju, ka Ukraiņi Krievs sagaidīs atplestām rokām un kā var lasīt atsevišķos medijos, ar šo te informācijas vākšanu ir nodarbojies federālais drošības dienests un konkrēti viena struktūra, piektais dienests, kas nodarbojas ar izlūkošanu nu, Krievijai tuvējās bijušajās Padomju Savienības valstīs. Un tas kas, ko arī var nojaust, ka šī te dienesta vadība vismaz uz kaut kādu brīdi tika aizturēta un tās, šīs struktūras mērķis bija, vākt aģentus, pat iespējams nu, vervēt ar naudas līdzekļiem tādus nu, prokrieviskus aktīvistus, kas varētu sagaidīt šo Krievijas karaspēku. Vai šīs konkrētās struktūras darbība ir vērojama arī Latvijā? Nu, jūs pats tikko diezgan plašā aprakstījāt vienu lielisku piemēru, teiksim, kā Krievijas drošības dienas tiek iesaistīti. Kāda teiksim, nu, noteiktās aktivitātes pret kā trešo valsti, bet nu, mēs šeit runājam par publiski izskanējušu informāciju, teiksim, tā, nu, kurai nav teiksim, tā, kāda juridiski korekta pamatojuma, un es arī varbūt atvarētos komentēt, bet šī situācijā teiksim, tā, šeit šī sadaļa, kas attiecās uz šiem izlūkošanas pasākumiem, tas izriet no šīs NVS valstu vienošanās, teiksim, nu, par savstarpējo tātad sadarbību, kurā netiek veikt šādu veidu aktivitāti vienai valstī pret otru, izmantojot klasiskos, teiksim, tātad nu, šos izlūku dienas, kur kompetencija varbūt ir izlūkošana. Bet, nu, ja mēs pieņemam, ka attiecīgi šī informācija publiskā telpā ir izskanējusi, tad attiecīgi, jā, tātad ar Krievijā, tātad šīs izlūkošanas funkcijas, neskatoties to, ka ārēja izlūkošana veic ārējas izlūku dienas, tātad nu, šajā gadījumā esot tikuši susticēts federālā drošības dienesta šai pārvaldē. Nu, kādi ir tie rezultāti, ja var ticēt šai publiskai informācijai, nu, tad attiecīgi, jā, nu, katrā ziņā neskatoties varbūt uz šo fonu, visu, ko jūs teicāt, tad, nu, jā, mēs redzam, praksē mēs redzam, ka, nu, šī veida informācijas ieguve, ja pieņemam, ka, un arī vajadzētu pieņemt, ka, teiksim, tā Krievijas augstākā militārā vadība un teiksim, politiskā vadība ir balstījusies uz šādu veidu izlūkošanas informāciju ir bijusi neprecīza, vai arī, nu, pastāv iespēja, protams, teiksim, tā ņemot vērā to informāciju, ka Putins šīs pandēmijas ietvarā pēdējos gadus ir ļoti sašaurinājis, teiksim, to amatpersonu loku, ar ko viņš komunicē ikdienā. Nu, tad, teiksim, tā, lai nedaudz var būt kaut kādā veidā nu, mīkstinātu, es varētu teikt, ka varbūt šī informācija ir nepareizi interpretēta, bet, nu, katrā ziņā, nu, tas, ka, ja tiešām balstījušies uz apsvērumu, ka
Ukraiņi sagaidīs šo Krievijas armijas kolonas, teiksim, nezinu, ar ziediem, nu tad attiecīgi redzot to rezultātu, kas ir šobrīd, nu tad tā šī informācija tiešām izskatās ir, ja tā ir patiesība, teiksim, pilnīgi neprecīza. Jūsu vērtējumā, kā Krievijas dienestiem ir veicies ar izlūkošanu Latvijā līdz šim? Šīs izlūkošanas aktivitātes ir pietiekami, teiksim tā, konstantes. Zināmā mērā mēs pat nevarētu vilkt šīs nu, sakarības, varbūt, teiksim tā, ar identificēto izlūku skaitu. Bet, nu, katrā ziņā, nu, teiksim tā, birojas arī kā pretizlūkošanas iestāde diezgan veiksmīgi, teiksim tā, identificē šādu veidu situācijas attiecīgi un tad arī lem par turpmāko rīcību. Sākoties karam, varēja redzēt, ka ļoti aktīvus tāda prokremliska viedokļa paušana ir pārslēgušies tā sauktie antivakseri un dažādi sazvērestības teoriju izplatītāji. Jūsuprāt, tā ir tikai sakritība vai šajā grupā ir saskatāma Krievijas ietekme? Nu, šis jautājums gan, teiksim, tāpēc būtības ir mūsu kolēģi valsts drošības dienestu pāraudzības joma. Tā, nu, es saprotu, no jūsu jautājumu, jūs man gribat, nu, man sagaidīt atbildi, vai tā ir mērķtiecība, ka, teiksim, kāda Krievijas realizēta akcija. Zināmā mērā es domāju, teiksim, ka šie aktīvisti, kas, nu, kuram bija noteikts viedoklis šīs, tātad, Covid situācijas jautājumā, diezgan daudz informācijas mēlās, teiksim, nu, tajos resursos, teiksim, arī, nu, kas saistīti varbūt ar, šobrīd ar Krievijas, teiksim, nu, realizēto politiku Ukrainā līdz ar to, nu, acīm redzot, tad arī turpinot, teiksim, to, šo informācijas ieguvi nu, šajā jomā, tad attiecīgi saskārās arī šo Krievijas realizēto nu, pozīciju attiecībā pret Ukrainu. Jūs sakāt smēlās informāciju, bet to vai tur ir kāda, teiksim, finansiāla interese, to jūs varat vai nevarat pateikt? Nu, šobrīd es, teiksim, kā jūs teicu, tas ir, teiksim, tā mūsu kolēģi primārais, teiksim, tā atbildības sloks, kuros, par kuru viņi atbild. Nu, katrā ziņā tiešas korelācijas, teiksim, ka Krievija ir aktīvi izvērsusi šīs aktivitātes, lai iespaidot, teiksim, no šo Covid aktīvistu kopienu Latvijā, nu, es jums šobrīd nevaru apstiprināt. Saimes deputāti Jāņa Adamsona lietā, kā starpnieks parādījās Krievijas pilsonis, bijušais Latvijas VDK darbinieks Genādijs Silonovs, vai, un kas interesanti, ka viņš Latvijā uzturējās ar uzturēšanās atļauju. Vai, nu, jautājums jau pirmkārt, kā viņš, vai jums ir zināms, kā viņš vispār ieguva šo atļauju, un vai ir pamats uzskatīt, ka viņš bija Krievijas izlūkdienas darbinieks, vai šajā gadījumā jūs nesaistat viņu tieši ar Krievijas izlūkdienestiem? Nu, šis atkal ir jautājums. Tātad, pirmkārt, tas ir process, ko ir ierosinājis mūsu kolēģi no valsts drošības dienesta. Attiecīgi, tas ir jautājums, kuru vajadzētu adresēt viņiem, un viņiem arī detaļās droši, nu, detaļās droši vien, ka neizstāstīt līdz tiesas lēmumam. Bet, nu, katrā ziņā par Silono kungu, kā bijušo VDK, tātad Latvijas VDK darbinieku, tā informācija, nu, tā nebija jaunums. Mhm. Bet uzturēšanās atļaujas sakarā vai šāda informācija nav pamats atteikt uzturēšanās? Nu, šobrīd ņemot vērā, teiksim tā, kādas apsūdzības viņam ir izvirzītas, teiksim tā, likums, protams, nosaka šādās situācijās, kā ir iespējams rīkoties. Uz to brīdi, teiksim tā, acīm redzot, tas tika vērtēts, bet nu, tas šajā brīdī, acīm redzot, tajā situācijā netika uzskatīts par tā izšķirošu faktoru. Ārlietu ministrs Marta Vidū, koordinējot ar pārējām Baltijas valstīm, izraidīja no Latvijas trīs diplomātus, un tas, ko viņš atzīmēja, ka viņa darbība nav savienojama ar diplomāta statusu. Vai tas, nu tā, skaidri nepasakot, nozīmē, ka viņi bija Krievijas spiegi? Tā, kā jūs definējāt, tā neizklausījās. Nu, katrā ziņā šis lēmums par trīs Krievijas diplomātu izraidīšanu, tātad tas ir ārlietu ministra lēmums.
Tas bija visu trīs Baltijas valstu kopīgs lēmums, faktiski, lai izrādītu solidaritāti Ukrainai, ņemot vērā Krievijas iebrukumu un izraisīto karu Ukrainā. Un cik es zinu, tad vesela virkne Eiropas Savienības dalību valstu šobrīd jau ir sekojis arī šim piemēram un attiecīgi tiek izraidīti Krievijas diplomāti. Un tie skaitļi, cik es zinu, atsevišķās valstīs ir krietni lielāki nekā, teiksim, to izdarījis Latvija Lietuva. Tas, ko es gribēju vaicāt, vai šie trīs cilvēki bija nejauši izvēlēti vēstniecības darbinieki, vai, piemēram, jūs iedevāt ministrijai sarakstu ar tiem cilvēkiem, kuri vāc informāciju, piemēram, Krievijas interesēs šeit? Šeit mēs runājam tātad par ārlietu ministra lēmumu. Prokuratūra spiegošana apsūdz divus bijušos SAP darbiniekus, Aigars Parānu un viņa dzīves biedri. Un, kā es saprotu, tad nu, pēc tās informācijas, kas publiski ir izteikta, ka pie viņiem ir bijuši kratīšanās atrasti kādi dokumenti, kas satura valsts noslēpumu. Vai starp šiem dokumentiem ir bijuši arī kādi SAP kompromitējoši materiāli? Nu, šajā jautājumā varbūt es nedaudz pakāpšos atpakaļ un varbūt nodalīšu divas lietas. Tātad Satversmes aizsardzība biroja to iepriekšējais direktors Jānis Maizītis 2018. Gadā pieņēma lēmumu pārtraukt dienesta attiecības ar Aigars Parānu. Viņam aiziet izdienas pensijā, tas bija 2018. Gads. Un tātad 2020. Gadā Valsts drošības dienas, veidzot krimināla procesuālas darbības krimināla procesā, kas bija ierosināts par citu jautājumu, tātad veicot šīs krimināla procesuālās darbības, izņēma materiālus, kas iespējams satura valsts noslēpumu. Nu, birojas no savas puses šī jaunierosinātā procesa ietvaros, tātad ir sadarbojies ar Valsts drošības dienas, sniedzis visu nepieciešamo informāciju, attiecīgi, kas attiecās uz šo faktu. Nu, šobrīd tātad šī lieta atrodas tiesā, un attiecīgi vairāk es neko īsti pat nevaru komentēt, ja es negribētu ietekmēt, teiksim tā, vai teiksim tā, radīt situāciju, ka manas teikto var izmantot kāda puse, teiksim, nu, šī tiesas procesa ietvaros. Bet, nu, jautājums, vai pie viņiem bija kaut kāda materiāla, kas satura ziņas par Satversmes aizsardzības biroju, nu, kas jūsu dienestam ir droši vien būtiski, vai tā ir kaut kāda uz ārpus iznesta no biroja informācija, kas jums ir svarīga? Nu, kā jau es teicu, attiecīgi, mēs visu informāciju par, tātad, no savas puses, kas bija nepieciešama šī procesa ietvaros, esam snieguši tātad, šī procesa virzītājiem tajā brīdī Valsts drošības dienestam. Tas, ko viņu advokāts ir publiski izteicis, ka viņiem tiek inkriminēts spiegošanas pāns, konkrēti daļa, kas norāda, ka viņi iespējams nav nodevuši informāciju ārvalstī, nu vismaz tas nav pierādīts, bet ka viņi ir šo informāciju glabājuši. Kā pie šādiem apstākļiem var pierādīt spiegošanu? Vai tad visos gadījumos, ja ir kaut kāda valsts noslēpuma saturoša informācija pie kāda mājās atrasta, ka tas tad automātiski ļauj piemērot spiegošanas pantu? Nu, tieši tāpēc ir arī šis tiesa process, kurā, teiksim, tā tiesa vērtēs argumentus, gan ko stādīs tātad prokuratūra, gan arī ko stādīs aizstāvība, un attiecīgi, nu, tieši tāpēc arī sagaidīsim tiesas lēmumu, nu, kur mēs arī redzēsim šo argumentu tātad vērtējumu un tiesas lēmumu. Saimnes Nacionālās drošības komisijas vadītājs Māris Kučinskis pirms nedēļas intervijā Diena, runājot par Sparānu un arī pieminot bijušo nu jau Saeimas deputātu Juri Jurašu, lietoja vārdu grupējums. Un es atļaušos īsi nocitēt, kur aktivitātes gadiem izlikās neredzami ne dienesta vadība, ne politiķi. Šis ir Saeimas komisijas priekšsēdētāja individuāls vērtējums vai arī dienests pievienojās šim viedoklim? Nu, tad jums ar Kučinska kungu ir jārunā sīkāk, teiksim, ja, ko viņš ar to ir domājis. Nu, es atkal atturētos komentēt, nu, ņemot vērā, teiksim, tā, to tiesas procesu, kas attiecīgi šobrīd ir nu, iztiesāšanas stadijā. Bet pie kādiem apstākļiem Sparāna kungs pameta darbu birojā? Jo nu, nav noslēpums, nu, neoficiāli vismaz tas ir daudz izskanējis, ka
ārvalstu jūsu partneru dienesti iespējams nebija apmierināti ar viņu darbu, vai jūs varat vismaz, kāpēc jūsu priekšgājējs Jānis Maizītis tātad atbrīvoja viņu? Es varbūt arī paliksim, teiksim, tā pie šī diplomātiskā formulējuma. Maizīšu kungs pieņēma lēmumu pārtraukt dienestu attiecības. Sparāns, kā Kučinskis minēja, vadīja sabu iekšējās drošības dienestu, kuru jūs tagad pēc viņa aiziešanas reformēja. Tā vismaz viņš izteicās šajā intervijā. Kādas vēl kādas reorganizācijas vai biroja izmaiņas biroja darbā jums ir padomā? Es stājoties amatā jau atbildēju uz līdzīgu jautājumu, ka man žurnālisti uzdeva vairāk kārt, kādas izmaiņas es esmu ieplānojis un kādas reformas. Un es jau toreiz atbildēju, ka reformas nav pašmērķis. Un attiecīgi arī toreiz jau teicu, un var apliecināt, ka es arī pieturos pie tā šobrīd, jā, ka ejot cauri tātad biroja funkcijām un uzdevumiem, kopā ar kolēģiem arī, kas atbild tieši par šo jomu, mēs meklējam risinājumus, kas, ja ir nepieciešams kaut ko pastiprināt attiecīgi vai mainīt kādu, teiksim tā, darbības akcentu vai fokusu uz kaut ko, tad zināmā mērā mēs arī, teiksim, šis ir tas brīdis, kad mēs to arī darām. Pēc iepriekšējām saimas vēlēšanām varēja redzēt, ka ir ļoti ilgi, tas, protams, stiepjams jēdziens, bet salīdzinoši ilgi jāgaida uz pielaidēm deputātiem darbam ar valsts noslēpumu, lai, piemēram, Nacionālās drošības komisija varētu pilnvērtīgi strādāt. Vai ir iespēja šo pielaižu izskatīšanas procesu pātrināt? Jā, tātad mēs runājam par pēdējām saimas vēlēšanām attiecīgi, kur tiešām politikā ienāca liels skaits tātad cilvēku, kuriem nebija šis iepriekšējās, sauksim to par vēsturi, teiksim, valsts pārvaldes sistēmā. Un tas, zināmā mērā, arī radīja to situāciju, kad nepieciešams bija šis laiks, lai teiksim, veikt šīs pamata pārbaudes, jo kas saistās, teiksim, ar šo cilvēku spēju kvalificēties tātad pielaidē valsts noslēpumam. Attiecīgi situācijās, kad, teiksim, tā ir par šo cilvēku zinām, tātad šī vēsture, protams, ir krietni ātrāk, teiksim, iespējams izvērtēt nepieciešamo informāciju. Un, jā, kā jau minēju, tātad bija šīs birokrātiskās procedūras, kuras arī faktiski bija tās, kur dēļ, teiksim, šie termiņi tika izmantot maksimāli iespējami, teiksim, šo pārbaužu veikšanai. Šeit mēs runājam par tādām birokrātiskām procedūrām, teiksim, lai saņemtu informāciju no valsts ieņēmuma un dienestu attiecīgi, ir nepieciešams laiks, lai dienests sagatavotu šādu informāciju par uzņēmējdarbību, par finanšu, teiksim, situāciju pārbaudājumai personai. Tas objektīvi aizņem laiku, to nevar izdarīt ātrāk. Teiksim, birojas attiecīgi, kas saistās ar citiem tieši biroja kompetenci esošiem pārbaudas jautājumiem. Vienmēr ir strādājis, teiksim, pēc iespējas saīsinot šos termiņus. Un arī šajās situācijās, kad, teiksim, tas pirmšķietami jautājums, teiksim, par personas atbilstību valsts noslēpumam, izskatījās, teiksim tā, bez problēmām, tad attiecīgi birojas jau šajās situācijās pat reaģēja diezgan proaktīvi, izsniedzot pielaidi uz saīsinātu termiņu, teiksim, līdz gadam attiecīgi saņemot šo papildu informāciju un pārliecinoties, ka tiešām tas nav nekas, teiksim, kas varētu mainīt viedokli attiecīgi, pēc tam šis termiņš tika izsniegts uz likumā noteikto tātad 5 gadiem. Tagad no vienas puses politiķi grib jūs atbrīvot, es domāju, drošības dienestas kopumā no jaunu uzturēšanās atļauju vērtēšanas, jo Krievijas pilsoņiem jaunas atļaujas neizsniegs. Tajā pašā laikā jums ir paredzēts, teiksim, tādu, es nezinu, vai to var saukt par funkciju, bet vismaz vēl pāris iemeslus dot, lai atbrīvot personu, lai atņemtu šo te uzturēšanās atļauju, tātad par kara noziegumu slavināšanu un par draudiem nacionālajai drošībai. Jūs arī piedalāties šajā vērtēšanas procesā, vai tas ir valsts drošības dienesta pārziņā, un ja jūs piedalāties, tad kā tas darbs varētu notikt? Tad, tas ir nejauši, ja ienāk šāda informācija par kādu, tad jūs pieņemat lēmumu vai arī jūs, nezinu, izvērtējat
lielu skaitu Krievijas pilsoņu, kas saņēmuši atļaujas? Nu, jā, es sākšu varbūt ar to, ka tā ir pamatpāraudzība ir valsts drošības dienesta pārziņā, teiksim, par šo. Bet, ja mēs runājam par nu, līdzinējo sistēmu, tad, teiksim, tad, nu, labi, mēs šeit, teiksim, jūsu jautājums bija konkrēti par Krievijas pilsoņiem izsniegtējām termiņu uzturēšanās atļaujām, attiecīgi. Visu šo laiku posmu līdz, teiksim, šim lēmumam, neizsniegt šīs jaunās termiņu uzturēšanās atļaujas attiecīgi, tātad bija izstrādāt nu, sistēmu, pēc kuras arī tika veikta ikviena pretendenta pārbauda attiecīgi. Nu, šis darbs jau sistemātiski, teiksim, tā atsijājot iespējamos potenciālos Latvijai, nu, Latvijas drošību apdraudošos, teiksim, nezinu, teiksim, pretendents jau tika veikts. Un līdz ar to šobrīd, teiksim, nu, līdz šim visi saņemtie, teiksim, tā informācija tika pārbaudīta par iespējumu, teiksim, kādiem riskiem, kas varētu ietekmēt Latvijas valsts drošību. Šobrīd, par šo iespēju atņemt kādam, nu, šī iespēja atņemt, teiksim, nu, vai, teiksim, pārskatīt un liekt šo termiņu uzturēšanās atļauju, arī līdz šim jau likumā bija paredzēta, teiksim, atklājoties jauniem apstākļiem vai iemesliem. Nu, un attiecīgi, protams, ja kāds no šiem, teiksim, kas ir konkrēti saņēmuši Latvijas termiņu uzturēšanās atļauju, nu, tiks tā tad, vai nu konstatēts, ka viņš ir iesaistīts kādās, nezinu, sankciju apējošos pasākumos vai pasākumos, kas tiešā veidā, teiksim tā, ir iesaistīts kārvešanā pret Ukrainu vai šī kara atbalstīšanā. Nu, protams, tie visi faktori, kas diskvalificē šādas personas, teiksim. Mm-hmm. Un noslēdzot, kāds jūsuprāt ir realistiskākais iznākums karam Ukrainā? Es nezinu, Krievija padodās, kāds apvērsums Kremlī vai lieli iedzīvotāji protesti. Krievijā nu neviens neizklausās ļoti ticams. Jūsuprāt, kur tas virzās? Nu, mums ir šobrīd, skatoties uz esošo situāciju, jāgatavojas, tātad, nu, ka šis militārais konflikts būs ilgs un iespējams pat iesaldēts. Bet visi jūsu minētie, teiksim, tā apstākļi, vai šo apstākļu kopums var zināmā mērā tiešām izraisīt negaidīt iznākumu. Bet nu, šobrīd, teiksim, ņemot vērā, kāda ir šī situācija, nu, es neprognozēju, ka mēs varam sagaidīt kādā ātru risinājumu. Šis, teiksim, tā, šī kara atrisināšanai un attiecīgi normālas situācijas atjaunošanai Ukrainā. Mm-hmm. Labi, paldies jums!